Šā gada 8. septembrī norisinājās grāmatas Gribu būt tētis atvēršanas svētki. Ar šo projektu ir iecerēts izglītot Latvijas novadu iedzīvotājus par mātes un tēva veselību ceļā uz bērna piedzimšanu. Projekta galvenais mērķis ir uzlabot Latvijas demogrāfisko situāciju, panākot zīdaiņu mirstības samazināšanos, kas Latvijā ir viena no augstākajām Eiropas Savienībā. Grāmata Gribu būt tētis tiek izdota Rošē Akadēmijas sociālās atbildības projekta Izglābsim 100 bērnus ietvaros.